ķeramies pie šīs dienas galvenā jautājuma par to, kā pamanīt un kā novērst korupcijas riskus publiskajos iepirkumos. Mazliet par tādu lielo kopbildi. KNAB regulāri veic sabiedriskās domas aptauju, un, protams, KNAB pats neveic aptauju. Tas ir publiskā iepirkuma rezultātā iegūta šī te aptauja. Šajā aptaujā ir diezgan daudz jautājumi. Es jums ieskicēšu tikai nedaudzus. Un tas, ko jūs šobrīd redzat, no vienas puses, tad, kad es tiekos semināros un arī neformāli sarunās, visbiežāk cilvēki saka, nē, es pats neko nedodu un man neviens neko nav piedāvājis, nekādu labumu. Nav būtiski pa kādu jautājumu. To lielākoties saka valsts amatpersonas, nē, mums neko nenes, mēs neko nepieņemam un mēs šādā veidā nerisinām jautājumus. Ja mēs paskatāmies, aptauju dati ir mazliet savādāki, un šis jautājums, ko jūs šobrīd redzat, ir, vai jums nācās izmantot kādu neoficiālu paņēmienu, tas nozīmē neoficiāli maksājumi, dāvanas, pusdienu apmaksa, nelielas dāvanas, lielākas dāvanas, personīgie sakari, risinot kādu savu jautājumu. Un tātad šis ir viens no tiem aspektiem, par ko mēs semināra gaitā arī mazliet vēlāk parunāsim vairāk. Tātad kādus paņēmienus cilvēki izmanto? Un ja mēs paskatāmies rezultātus, tātad šie te neoficiālie paņēmieni, maksājumi, pazīšanās, numur divi topā ir valsts vai pašvaldību pasūtījumu iegūšana. Tas nozīmē, ka mēs uz šo jautājumu mazliet vēlāk paskatīsimies no divām pusēm. Mēs paskatīsimies gan no iepirkuma komisijas locekļa skatu punkta, gan arī no tās otras puses skatu punkta. Tie, kas jūs šobrīd esat piegādātāju pārstāvji vai potenciālo piegādātāju pārstāvji, arī tie, kas jūs neesat valsts amatpersonas, bet piedalāties seminārā, tāpēc, ka tēma interesē, tad paskatīsimies, kā tas izskatās un ko tad var, ko tad nevar. Bet respondenti ir atbildi, ka jā, viņi izmanto šādus te, nu, tādus mīkstos ietekmēšanas paņēmienus. Jautājums uzņēmējiem, kas tiek uzdots gadu no gada reizi no reizes šajā aptaujā. Vai jūsuprāt korupcijas esamība ir ietekmējusi jūsu panākumus iepirkumā? Tad atbildes sniedz uzņēmēji. Jo mēs šodien runājam par divām pusēm. Mēs runājam par piegādātāju, mēs runājam par pasūtītāju. Un kā jūs redzat, tā tendence ir diezgan augšupējoša pēdējās trīs aptaujās, ja 2021. Gadā 11% respondentu, 11% tātad no šīs te uzņēmēja izlases atbildēja, ka viņu prāt korupcija ir ietekmējusi izredzes uzvarēt, 22. Gadā tie ir 15%, 23. Gadā tie ir 17%. Protams, šī te tendence, tā ir tikai tendence, tā nav neviena aptauja, nav absolūtā patiesība, bet tendences parāda. Un, protams, šī tendence ir negatīva, tā nav iepriecinoša, un tāpēc jau vairāk mums ir visām iesaistītajām pusēm ir jādomā un jārunā par to, kā izskaust, kā nepieļaut korupciju publiskā iepirkuma procedūrā. Un jo svarīgāk ir tas tāpēc, ka tie, kas mēs esam saistīti kādā brīdī vai vairāk zinām par publisko iepirkumu, ir šī te nepubliskojamā daļa, ir noteiktas ierobežota informācijas pieejamība, un līdz ar to tas vēl vairāk liek mums ar dažādiem paņēmieniem skatīties, ko tad mēs varam darīt, lai nodrošinātu godīgus iepirkumus, iepirkumus bez korupcijas, arī bez interešu konfliktiem. Uzņēmēja atbildes par to, kādas tad ir bijušas, teiksim tā, problēmas vai kādi ir bijuši apstākļi,
kas ir ietekmējuši to gala rezultātu. Un, kā redzat, visās trijās aptaujās dominē, ka iepirkuma procedūras atlases kritērija bija pielāgoti vienam uzņēmumam. Nu, tātad šis jau korelē ar konkurences ierobežojumiem. Un, protams, ja arī jums kā pasūtītājiem, ja arī jums kā cilvēkiem, kas seko līdzi iepirkumiem, jo interesē šis te būtiskais valsts ekonomikai, būtiskais jautājums, ir sajūta, ka kaut kur kādā iepirkumā tiek radītas priekšrocības vai pielāgoti šie te kritēriji vienam uzņēmumam, ziņojiet konkurences padomei. Tas ir konkurences padomes jautājums. Lūk, atgriežoties pie šīs te aptaujas, uzvarētājs bija zināms iepriekš. Tur tādas lēkājošas šīs te atbildes. Iepirkuma procedūra pārāk birokrātiska, iekļautas nevajadzīgas formālas prasības. Reizēm ar šīm formālajām prasībām tāda ir mūsu normatīvais regulējums Latvijā. Un arī, ja kādā brīdī, protams, liekas, ka viss ir formāli, daudz, kas ir formāli un nevajadzīgi, protams, iepirkuma veicējam ir jāievēro tās prasības, ko nosaka normatīvais regulējums. Kritērija bija neskaidri formulēti, tātad šis ir vairāk tāds, nu tāda, es neteiktu ceļa karte, bet saraksts priekš pasūtītājiem. Paskatīties, ko tad piegādātāji ir norādījuši aptaujā, kas viņuprāt liekas, nu, nebija īsti labi, lai iepirkums varētu noritēt kvalitatīvi, ātri. Piedāvājuma sagatavošanas termiņi bija pārāk īsti, lai tajos iekļautos. Nu, cita starpā arī šīs te visas ir, gandrīz visas ir arī tādas korupcijas pazīmes, kas varētu liecināt, nevis absolūti liecināt, bet kas varētu liecināt par to, ka ar iepirkumu kaut kas nav kārtībā, ka tur varētu būt kāda koruptīva darbība piedeva. Pārējie dalībnieki bija vienojušies, lai mākslīgi pazeminātu cenu, tātad ziņa konkurences padomē, lai izpēta šo jautājumu. Izmantojuši aizliegto vienošanos arī ziņa konkurences padomē. Tātad šajā te slaidā, lai teiktu, kā tad man rīkoties, ja man ir tāda pārliecība vai sajūta, ka tā ir noticis, tad ir daži šie te punkti, kur galvenā institūcija, kompetentā institūcija ir konkurences padome, bet ja jūs kaut ko no šī te pamanot, uzzinot, ziņosiet korupcijas novēršanas apkarošanas birojam. Tādā gadījumā mani kolēģi arī pieslēgsies un pārsūtīs informāciju. Un šī informācija nepaliks vienkārši kaut kur iekritusi, kā es saku, bezdibenī. Un ir arī daļa, kas saka, ka nav neviens no iepriekš minētajiem apstākļiem novērots. Šīs dienas tātad mūsu galvenā tēma ir par to, ko mēs varam darīt, lai mazinot tā saucamo ekonomisko korupciju, jeb korupciju iepirkumu jomā. Ir tātad vairāki atgādināšu tiem, kas varbūt tik ļoti neseko šiem te korupcijas jautājumiem līdz. Ir vairāki korupcijas veidi, ir tā sauktā ikdienas jeb administratīvā korupcija, kas ir dažādu dokumentu, normatīvo aktu, atļauju, licenšu izsniegšanas posmā samērā nelielas kukuļu summas parasti apmaiņā pret kādu konkrētu darbību. Kaut ko ātrāk, kaut ko bez rindas, kaut kam pievērt acis. Ekonomiskā korupcija jeb korupcija publisko iepirkumu lomā, tā ir publisko iepirkumu jomā, tas ir viens no tādiem jau korupcijas veidiem, kas ļoti ietekmē arī valsts labklājību. Tā izpaužas kā ekonomisko procesu ietekmēšana, gūstot jau šīm te iesaistītajām personām personisku labumu. Ir arī politiskā korupcija, jeb valsts nozagšana, ir korupcija politisko partiju finansēšanā. Tad ir šie te dažādie korupcijas veidi. Bet šīs dienas tēma tā tad ir ekonomiskā korupcija,
Būtībā ekonomiskās korupcijas gadījumā sastopas valsts amatpersona, pavisam noteikti vienā pusē ir publiskais sektors, publiskie finanšu līdzekļi. Nav būtiski, vai tas ir tie valsts budžeta līdzekļi, vai tie ir kādu finanšu instrumentu, struktūra fondu līdzekļi. Un pretējā pusē ir kāda persona vai tās pārstāvēts uzņēmums, kas vēlas iepirkuma procesā realizēt savas intereses. Kādas ir šīs te, kam ir jānotiek vai kādām komponentēm ir jāsavienojas, lai varētu īstenoties korupcija? Ja mēs skatāmies tad, nu, jau tā pamatos teorētiski, saskaņā ar krāpšanas pētniekā, Kresija pētījumu, jā, tādām pamatteorijām par krāpšanu, par korupciju. Korupcija ir viens no krāpšanas veidiem. Tātad krāpšanai ir trīs veidi, trīs izpausmes formas. Tās ir tīšas manipulācijas finanšu pārskatos, mēram, tur nepareizi norādīti ieņēmumi, kaut kādi sagrozīti cipari, jeb kāda materiālo vai nemateriālo aktīvu piesavināšanās, dažādā veidā ar krāpnieciskām darbībām, un trešais krāpšanas veids ir korupcija, manipulācijas ar cenu, visur jau apakšā kukuļi un šīs te personiskās intereses, arī tā skaitā slēptie interešu konflikti, un lai krāpšana vai korupcija mūsu šīs dienas tēmas gadījumā korupcija varētu realizēties, ir būtībā jāizpildās vai jābūt šīm te trīs komponentēm. Ir cilvēkam spiediens, stimuls vai motīvs izdarīt koruptīvas darbības. Nu, tas var būt jebkas, sākot no matkārības līdz kaut kādiem ārējiem apstākļiem, neparedzētiem apstākļiem, kā paša vai tuvinieka smaga saslimšana, kur cilvēks savā prātā ir izdomājis, ka viņš varētu risināt finanšu jautājumu šādā veidā, tātad saslimšana, kur nepieciešama dārga ārstēšanās. Katru savu darbību cilvēks vairāk vai mazāk racionāli var izskaidrot, kāpēc to ir darījis. Un trešā komponente ir iespēja. Tātad iespēja izdarīt šo darbību. Un šodien mēs runāsim tieši par to, par iespēju, lai mēs izslēgtu publisko iepirkumu veikšanas procesā, maksimāli izslēgtu iespēju izdarīt kādas darbības interešu konflikta situācijā vai jau smagāku pārkāpumu koruptīvas darbības. Kas ir interešu konflikta risks un kas ir korupcijas risks? Sākumā tāds mazliet ievads, lai mēs vienotos par to, par ko tad mēs šodien īsti runājam. Abi šie te riski ir varbūtība. Interešu konflikta risks, tā ir varbūtība, ka kāds caur amata pienākumiem var veikt kādas darbības, amata darbības, kas ietekmē vai var ietekmēt paša šīs darbības veicēja, radinieku vai darījumu partneru personiskās vai mantiskās intereses. Tātad ietekmē vai var ietekmēt personiskās vai mantiskās intereses. Interešu konflikta gadījumā nevienmēr tiek gūts kāds personisks labums. Un ja mēs paskatāmies lielākoties, ja mēs runājam par interešu konfliktu, tā ir bijusi darbība kādas personas interesēs, visbiežāk personiskās interesēs. Tātad nav šī te nepienākošās vai nepelnītā labuma gūšana. Ja mēs runājam par korupcijas risku, tad tā ir varbūtība, ka kāds ar nodomu vai bez nodoma rīkosies amata pienākumos tā, lai realizētu tās citas personas intereses, gūstot sev vai nodrošinot kādam citam nepienākošos labumu un nodarot kaitējumu institūcijai. Tātad korupcijas riska gadījumā jau mēs runājam par nepienākošās labumu gūšanu, caur saviem amata pienākumiem un par kaitējumu institūcijai. Interešu konflikta risks ir viens no korupcijas riskiem. Tā lielais virsraksts ir korupcijas risks, un tad apakšā ir šie te
jau detalizētie riski, kādā veidā, caur kādiem riskiem tieši korupcijas risks izpaužas. Viens no tiem ir interešu konflikta risks. Normatīvais regulējums, ārējais normatīvais regulējums, interešu konflikta un korupcijas risku novēršanai publiskajos iepirkumos. Ja mēs runājam par knabu kompetenci, tātad numur viens ir likums par interešu konfliktu novēršanu valsts amatpersonu darbībā. Visām valsts amatpersonām tātad jāievēro tas, kas ir noteikts interešu konfliktu novēršanas likumā. Izdarot pārkāpumu, korupcijas novēršanas apkarošanas birojas vērtē valsts amatpersonas atbildību vai darbības atbilstību tieši interešu konfliktu novēršanas likuma prasībām. Un, protams, vēl ir publisko iepirkumu likums, kas ir iepirkumu uzraudzības biroja kompetence, ir Eiropas komisijas vadlīnijas, tautumā finanšu regula, ir konkurences likums, bet otrs normatīvais dokuments, kas ir korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja, nu, teiksim tā, pārziņā kompetencē ir ministru kabineta noteikumi numur 630, noteikumi par iekšējās kontrolas sistēmas pamatprasībām, korupcijas un interešu konflikta riska novēršanai publiskas personas institūcijā. Un arī caur šiem noteikumiem, ja šajos noteikumos ir noteikts pienākums visām publiskas personas institūcijām izstrādāt, ieviest un uzturēt efektīvas iekšējās kontrolas sistēmas, tas nozīmē, ka ir visās veicamajās darbībās vai funkcijās jāidentificē korupcijas riski, ir jānovērtē šie riski un ir jāizstrādā risku mazināšanas pasākumi un tā skaitā arī iepirkuma veikšanas procesā. Nu, tā ir normatīvā bāze, uz ko mēs balstāmies runājot par korupcijas risku novēršanu publiskajos iepirkumos. Un, protams, vēl papildinājumā tam ir katras institūcijas iekšējais normatīvais regulējums, gan par to, kā tiek veiktā zemesliekšņu iepirkumi, gan par to, kā tiek veiktas kādas noteiktas darbības iepirkuma procesā, tātad jau precizējot katras institūcijas specifiku, un tāds jau ļoti konkrētas lietas katrai institūcijai. Kādi ir tipiskākie korupcijas riski publiskajos iepirkumos? Saraksts nav pilnīgs, bet tātad tipiskākie riski. Interešu konflikts. Un ne tikai faktiskais interešu konflikts, bet arī šķietamais interešu konflikts. Mazliet vēlāk pēc skatos nākamajā slaidā, es arī mazliet jums mēģināšu atšifrēt, izskaidrot, ko nozīmē katrs interešu konflikta veids. Tātad viens no korupcijas riskiem publiskajos iepirkumos ir iespēja veikt amata pienākumus interešu konflikta situācijā. Neatļauta dāvanu pieņemšana iepirkumu komisijas locekļi ir valsts amatpersonas. Un līdz ar to viņiem kā valsts amatpersonām ir jāievēro interešu konflikta novēršanas likumā noteiktais par to, kādus labumus ir atļauts pieņemt valsts amatpersonai. Bet arī tas nav tik viennozīmīgi, bet šī te tēma ir par dāvanām un labumiem būs jau diezgan vairāk uz semināra beigām. Atgādināšu jūs arī šajā kontekstā es lūkšu arī jums demonstrēt savas zināšanas vai attieksmi, tie, kas neesat valsts amatpersonas, pret dažādiem labumiem, dāvanām, ko mēdz kāds nest. Informācijas izmantošana ar mērķi gūt labumu sev vai citai personai. Arī korupcijas risks, ka darbojoties iepirkuma komisijā ir iespēja šo te informāciju saistībā ar konkrētu iepirkumu. Konkrētu iepirkumu izmantot jau ar konkrētu mērķi gūt labumu sev vai citai personai. Apzināti informācijas slēpšana, iepirkuma komisijas loceklim ir iespēja apzināti
slēpt informāciju. Bet visiem šiem riskiem, protams, ir pasākumi, kā šos riskus mazināt. Pienākuma apzināta neveikšana vai nolaidīga veikšana, ietekmēšana nolūkā panākt personai vai pretendentam labvēlīga lēmuma pieņemšanu. Arī ļaunprātīga dienas stāvokļa izmantošana, tas jau ir krimināls rodāms noziedzīgs nodarījums, par ko tiek piemērota krimināla atbildība. Arī pretiesiska labuma, kukuļa pieprasīšana un pieņemšana, kas ir krimināls sodāms noziedzīgs nodarījums. Kad juridiski mēs lietojam vārdu kukulis un kad mēs lietojam vārdu pretiesisks labums? Un vēl trešais termins – kukulis. Kukulis vai kukuļošana pretiesiska kukuļa pieprasīšana, kukuļa pieņemšana. Šādi mēs juridiski korekti sakām tajos gadījumos, kad kukuli pieprasa, pieņem persona ar valsts amatpersonas statusu. Tātad šis te kukuļņēmējs ir valsts amatpersona. Tādā gadījumā mēs sakām, kad notika kukuļa pieprasīšana vai kukuļa pieņemšana. Ja mēs lietojam vārdu pretiesiska labuma pieprasīšana un pieņemšana vai pretiesiska labuma došana, tādā tas nozīmē to, ka šis te ņēmējs, prasītājs strādā publiskas personas institūcijā, bet nav ar valsts amatpersonas statusu. Terminoloģijā ir šādas te nianses. Trešais krimināls sodāmais korupcijas veids, termins, kā to pareizi pateikt, ir komerciālā uzpirkšana. Komerciālā uzpirkšana būs tad, ja abas iesaistītās puses darbojas privātajā sektorā. Gan šis te kukuļa prasītājs vai kukuļa ņēmējs, gan arī devējs ir privātā sektora pārstāvis, tādā gadījumā mēs sakām komerciālā uzpirkšana. Nu, piemēram, kāds, nezinu, vai tas vispār teorētiski iespējams, kāds apdrošināšanas kompānijas pārstāvis kukuļo kādu bankas darbinieku. Abas institūcijas ir privātajā sektorā, tā būs komerciālā uzpirkšana, kompetence izmeklēšanā ir valsts policijai. Trīs interešu konflikta veidi. Mēs publiskajā sektorā pārsvarā runājām par faktisko, jeb reālo interešu konfliktu. To interešu konfliktu, par kuru valsts amatpersonām regulē interešu konfliktu novēršanas likums, tātad kurā ir definīcija, kur ir skaidri noteikts aizliegums, ja valsts amatpersona neievēro kaut ko no likumā noteiktā, tad tiek piemērota administratīva atbildība. Bet mēs maz runājām par to, ka interešu konflikts var veidoties arī jebkuram, ne tikai valsts amatpersonām, tātad jebkuram publiskajā sektorā nodarbinātajam un jebkuram arī privātā sektorā nodarbinātajam. Interešu konflikts var veidoties ikvienam cilvēkam, kas veic kādus noteiktus amata pienākumus. Un arī šajā gadījumā es ļoti vēlos uzsvērt, ka neatkarīgi, kur mēs katrs strādājam, kur jūs katrs strādājat. Vai tas ir privātais sektors, vai tas ir sabiedrisko pakalpojumu sniedzēja, iepirkumu komisija, vai jūs esat valsts amatpersona kā publisko iepirkumu komisijas loceklis, tie principi ir jāievēro. Mums vajadzētu skatīties nevis uz to, ka ir likums, tātad es to darīšu tā kā noteikts likumā, uz mani likums neatiecas, tad es darīšu tā kā es gribu. Nu, tādā veidā mēs noteikti nemazināsim korupciju Latvijā, vienkārši skatoties caur likuma rāmi. Likums ir tāda bāze. Likumam ir gars un likumam ir burts. Mums visiem vajadzētu darboties pēc likuma gara. Un likuma burts, protams, attiecas uz valsts amatpersonām, tas ir neizbēgami. Tātad ir šis te faktiskais jeb reālais interešu konflikts, un ir vēl vismaz divi interešu konflikta veidi, šķietamais jeb ētiskas dabas interešu konflikts. Tur varētu likt
slīpa svītru, vai likt vai, vai likt jebkā, nu, katrā gadījumā. Un šie interešu konflikti ir tie, kas reizēm nodara vai var nodarīt lielu kaitējumu amatpersonas reputācijai un institūcijas reputācijai. Tās ir situācijas, kad, kurās normatīvais regulējums ir ievērots, bet vērotājs no malas, kurš to nezina, dzīvo pārliecībā vai konstatē, ka viņam liekas, tas ir interešu konflikts. Un tad top ziņojums korupcijas novēršanas apkarošanas birojām vai nu, kāda informācija plašsaziņas līdzekļiem, piemēram, šķietamais interešu konflikts. Interešu konflikta novēršanas likuma izpratnē brālēni, māsīcas nav radinieki, ģimenes draugi nav radinieki, laulātā vecāki nav radinieki, bet vērotājam no malas, es reizēm saku tautas modrai acī, uzzinot vai redzot, ka kāds noslēdz līgumu ar brālēnu vai brālēnam piedarošu uzņēmumu, veidojas pārliecība, ka tur kaut kas nav īsti kā vajadzētu, ka tur iespējams, vai drīzāk pārliecība, ka tur ir darbība interešu konflikta situācijā, darbība personīgās interesēs. Reizēm vienādi uzvārdi darbības veicējam vai kādam no iepirkuma komisijas priekšsēdētājam, vienāds uzvārds ar to cilvēku, kas ir pretējā pusē. Ko darīt šādās situācijās? Nu, tāds klasisks piemērs par šķietamo interešu konfliktu. Klasisks ļoti sens piemērs. Vidzemes augstskolas tā laika rektore Daugšte noslēdza pakalpojumu līgumu ar neatkarīgās rīta avīzes redaktori Daugšti. Tinte uz līguma vēl nebija nožūsi, kad knab saņēma informāciju rektore Daugšte darbojusies interešu konflikta situācijā. Jo Daugšte noslēdza līgumu ar Daugšti. Kad šī situācija tika vērtēta, tika konstatēts, ka nav interešu konflikts, šīs abas personas nav radinieces interešu konflikta likuma izpratnē. Nu, viņas arī patiesībā nav nekādas ļoti tos radinieces. Tas ir ļoti, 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 ļoti tāla radniecība, ko var atšķetināt pētot ciltskoku. Bet šim te cilvēkam, kurš zināja par šo līgumu slēgšanu, bija pārliecība, ka interešu konflikts, un tādā gadījumā, protams, ziņojums maniem kolēģiem, nonāk pie maniem kolēģiem, kuri vērtē, bet šie te gadījumi iegūst arī publicitāti un veido, nu, mēs visi zinām, pirmais, kurš pasaka, tas tiek sadzirdēts, un pēc tam nākamais ir tikai tāda skaidrošanās, taisnošanās, kas nevienmēr tiek sadzirdēta. Ko darīt šādās situācijās, kad nu, ir šī te ētiskā dilēma vai no malas paskatoties kritiski, paskatoties ar vēsu prātu, var veidoties sajūta, ka tā ir darbība interešu konflikta situācijā. Nu, izvērtēt šo situāciju. Vienkārši izvērtēt, paskatīties no malas kritiski, un ja tiešām no malas nezinātājam var veidoties tāda diezgan stingra pārliecība, ka tur ir interešu konflikts, tad domāt, ko darīt, nomainīt kādu no darītājiem vai atstatīt sevi no iepirkuma komisijas locekļa pienākumiem, tad veikt tādas korektīvās darbības. Iespējamais interešu konflikts, tas ir retāk sastopams interešu konflikta veids, bet arī var veidoties iepirkumu komisiju nu, tādā nu, veidošanas procesā visbiežāk, kaut gan reti sastopams. Tās ir situācijas, kad piemēram tiek veidot iepirkumu komisija un kādam no vai nu, jau rīkojumā iekļautajiem iepirkumu komisijas locekļiem vai tiem, kurus plāno likt, galvā rodas doma, ka nu, jā, es tajā jomā darbojas kāds
mans radinieks, vai ja mēs skatāmies publisko iepirkumu likuma 25. panta izpratnē, tad kāda persona, ar ko veidojas saistība, vai tie, kas veic struktūra fonda iepirkumus, tur ir vēl stingrāk šis te regulējums, tā tad ir jau nu, tādas bažas, ja tā persona piedalīsies, vai tas uzņēmums piedalīsies, tad tur beidosies saistība un es nevarēšu veikt iepirkumu komisijas locekļu pienākumus. Man būs jāatstatās. Nu, šis ir tāds ļoti, ļoti tāds apsvēršanas jautājums, padomāt divus, trīs soļus uz priekšu, vienkārši šo situāciju neatstāt nepamanītu. Ja nepiesakās, viss ir kārtībā, ja piesakās, tad tajā īstajā brīdī atstatīt sevi no iepirkuma komisijas locekļu pienākumiem. Tātad faktiskais, jeb reālais, tur nav variantu, ja veidojas, tad ir noteikts aizliegums šķietamā ētiskas dabas iespējamā interešu konflikta gadījumā. Tas ir katras situācijas individuāls vērtēšanas jautājums. Ejam uz priekšu un virzamies uz tādām jau, kā es teicu, praktiskām lietām. Tad numur viens, kas ir jādara, ir jānovērš interešu konflikts. Jeb respektīvi ir jānodrošinās tā, jāpārliecinās un jārīkojās, lai iepirkuma komisijas loceklis neveiktu darbības interešu konflikta situācijā. Tieši tāpat arī, ja mēs skatāmies no pasūtītāja puses, arī pasūtītājam būtu jārūpējās, lai pasūtītāja darbinieki neveiktu pienākumus interešu konflikta situācijā. Kas tad ir interešu konflikts? Kādās situācijās veidojas interešu konflikts? Interešu konflikts veidojas visās situācijās, kad valsts amatpersona vai jebkura cita persona pildot amata pienākumus, veic jebkādu darbību, kas skar viņu pašu, radinieku vai darījumu partneri. Personiskās vai mantiskās intereses. Un kā jau es sākumā teicu, nu, ļoti bieži ir šī te personiskā, izpaužiskā personiskā ieinteresētība darīt labu kādam cilvēkam. Nu, visbiežāk labu. Protams, varbūt arī šī te ieinteresētība darīt kādam kaut ko negatīvu. Tātad, ja kādas darbības veikšana, ja tā skar pašu radinieku vai darījumu partneri, amata pienākumu ietvaros ir interešu konflikts. Un valsts amatpersonām aizliegumu veikt darbības interešu konflikta situācijā nosaka interešu konflikta novēršanas likums, kas skaidri pasaka, ka ir aizliegts sagatavot vai izdot administratīvos aktus, veikt uzraudzību, kontroli izziņu sodīšanu, slēgt līgumus vai veikt citas darbības, kurās valsts amatpersona vai tās radinieki vai darījuma partneri ir personiski vai mantiski ieinteresēti. Un attiecībā uz darījuma partneriem ir jāatceras, ka šis aizliegums ir jāievēro vēl divus gadus pēc darījuma līgumisko attiecību izbeigšanās. Tā saucamais atzišanas periods. Un kas tad ir darījuma partneri? Darījuma partneru definīcija ir saistoša visām valsts amatpersonām. Tiem, kas jūs neesat valsts amatpersonas, tad daļai šis ir informatīvi, lai saprastu, ko tad tās valsts amatpersonas iepirkumu komisijas locekļi var vai nevar darīt. Tiem, kas jūs esat, protams, šajā te pasūtītāja pusē, nu, tas arī tāds informatīvais. Bet tātad, kas ir darījuma partneri? Darījumu partneri ir visi tie, nu, likums saka, kas ir deklarējamās darījuma attiecībās ar valsts amatpersonu. Tātad, ja darījuma sākotnējā summa pārsniedz 20 minimālās mēneša algas. Tādā gadījumā likuma izpratnē tas ir darījuma partneris. Attiecībā uz darījuma partneriem nekādus amata pienākumus iepirkuma komisijas loceklis veikt nedrīkst.
kamēr šis darījums ir spēkā un vēl 2 gadus pēc darījuma līgumisko attiecību izbeigšanas. Tātad jāievēro tā saucamais atzišanas periods. Darījuma partneriem nav. Man tādu spilgtu piemēru jums, ko stāstīt, samērā reti tiek konstatēti šie pārkāpumi. Bet iepirkuma komisijas locekļiem ir jāatcerās radinieku loks. Tātad attiecībā uz radiniekiem nedrīkst veikt nekādu samata pienākumus. Kaut gan, ja iepirkuma komisijas loceklis pārzina publisko iepirkumu likumu, un ja tas ir, piemēram, struktūra fonda iepirkums, pārzina arī šo te finanšu regulu, tātad šis te saistību veido ne tikai radinieki, kas ir interešu konflikta novēršanas likumā, knabu kompetence esošā likumā definēti kā radinieki, bet publisko iepirkumu likumā ir plašāks šo te personu loks, ar kurām veidojas saistība un regulā, ir vēl plašāk un ir iespējams pat nu, teiksim, draudzīgas attiecības, kuras apliecina ieraksts sociālajos tīklos, var tikt konstatēta saistība un piemērotas finanšu korekcijas, bet tas nav šīs dienas jautājums, tā ir cita institūciju atbildības joma. Es šodien jums tik tālu, cik ir knapa kompetence. Tātad radinieki. Likumā noteiktais radinieku loks ir vecāki, vecvecāki adoptētājs, brālis, māsa, pusmāsa, pusbrālis, bērni, mazbērni, adoptētājs, laulātais un kopš 1. jūlija arī persona, ar kuru ir reģistrēta kopdzīve. Bet, nu tā, reālajā dzīvē gluži tik vienkārši nav. Es to saucu par paplašināto radinieku loku. Piemēram, ja personas nav laulātie, vienmēr ir jāvērtē, vai personām ir kopīga mājasemniecība, kopīgi apgādājami bērni, kopīgas kredītas saistības, kopīgi īpašumi. Ja kaut kas no tā ir, tā būs darbība interešu konflikta situācijā. Tātad ir kaut kāds vienojošais elements, kas šīs personas vieno, kopīga mājasemniecība, kopīgi apgādājami bērni, kopīgas kredītas saistības, kopīgi īpašumi. Un ja mēs skatāmies mazliet ārpus piemērs, kas nav gan saistāms ar publisko iepirkumu, bet piemērs iz dzīves, sens piemērs, vienkārši par iepirkumu, par līgumu slēgšanu, tad kāda pašvaldība? Pašvaldībā tiek pieņemts lēmums, ka vajadzētu centrālajā skvēriņā skulptūru. Publiskā iepirkuma slieksnis nav sasniegts. Kāds no deputātiem atnes tādus kādas tēlnieces darbus, rāda pārējiem kolēģiem un ierosina, ka varētu šeit tēlniecei pasūtīt skulptūras veidošanu. Tad nav publiskais iepirkums, nav jārīko. Deputāti pārēji apskatās, nu jā, kuram tur vairāk, kuram mazāk patīk. Notiek lēmuma pieņemšana balsojot, arī šis pats konkrētais deputāts balso par to, lai līgums tiktu slēgts, lai tiktu nu, tātad pasūtījumu iegūtu šīta konkrētā skulptora tēlniece. Vēlāk šīta lieta nonāk korupcijas novēršanas apkarošanas birojā vērtēšanā un tiek konstatēts, ka šis deputāts ir darbojies interešu konflikta situācijā. Jo šis deputāts nav nekad bijis laulībā ar šo te tēlnieci. Viņam nav nekad bijusi kopīga mājasemniecība. Kopīgi kredīti nav bijuši, kopīgi īpašumi, bet viņiem ir kopīgs apgādājams bērns. Tātad šis ir tas vienojušais faktors, lai teiktu, ka darbība interešu konflikta situācijā. Par saviem vecākiem ir skaidrs, likums saka nē, kā rīkoties attiekties, ja pretējā pusē laulātā vecāki. Ja nav kopīga mājasemniecība, kopīgas kredītas saistības, kopīgi īpašumi, tad teorētiski likums neaizliedz.
Bet veselais saprāts, ētika un viss pārējais saka, ka laulātā vecāki tās ir ētiskas dabas jautājums un nevajadzētu veikt amata pienākumus, ja tie skar vai iepirkuma komisijas locekļu pienākumus, ja nu, pretējā pusē ir šie laulātā vecāki. Es teiktu, laulātā vecāki pārceļās uz dzelteno lapiņu. Un dzeltenā lapiņa mums ir katram sava. Dzeltenā citam ir liela, citam ir īsāka, citam ir garāka. Un šīs dzeltenās lapiņas nosacīti mēs esam sarakstījuši visus tos cilvēkus, ar kuriem mums ir cieši emocionālā saite. Tātad tas nozīmē, ka veicot darbību, kas skar šo te cilvēku, tas visdrīzāk izskatīsies kā šķietamais interešu konflikts, kā ētiskas dabas interešu konflikts. Jo, piemēram, brālēni māsītes nav radinieki, arī bijušie laulātie nav nekādi radinieki, ģimenes draugi nav radinieki, krustvecāki, tantes, onkuļi, tātad tēva, mātes, brālis, māsa un partiju biedri, medību klubu biedri, koru biedri un tā tālāk, ar kuri, bet ne visi, protams, tikai tie, ar kuriem ir cieši emocionālā saite. Tātad šīs ir personas, uz kurām nevajadzētu veikt amata pienākumus, nu, izvērtējot, kurā gadījumā jā, kurā nē, lai neveidotos šķietamais interešu konflikts. Un, protams, arī šajā gadījumā iepirkuma procesā situācija, manuprāt, atvieglo tas, ka publisko iepirkumu likumā ir ļoti skaidri nodefinēti cilvēki, ar kuriem veidojas saistība, un tas lielā mērā arī pārklājas ar šo te manu dzelteno lapiņu, ko es stāstu, un manis izdomā to dzelteno lapiņu, ko es pievienoju stāstot par radiniekiem interešu konfliktu novēršanas likuma izpratnē. Un, protams, iekšējā normatīvā ir nodefinēts, ka nedrīkst darbības veikt arī uz citām personām, un citas personas definīcija ir, ka jebkura persona, ar kuru darbiniekam ir jebkāda saikne, kuras dēļ ir iestājusies vai var iestāties interešu konflikta situācija, tātad ir aizliegums arī veikt amata pienākumus uz šādām personām. Bet tas jau ir tāds iekšējais regulējums. Šodien es jums par ārējo regulējumu un par prasībām. Kā rīkoties interešu konflikta situācijā? Likums saka rakstveidā ziņot augstākai amatpersonai vai koleģiālai institūcijai. Un tad šī te augstākā pienākums ir nodot pienākumu vai uzdevumu vai funkciju kādai citai amatpersonai. Tas ir lielais likuma rāmis. Iepirkumu komisijas gadījumā šī te augstākā amatpersona ir iepirkumu komisijas priekšsēdētājs. Tātad kādam no iepirkumu komisijas locekļiem nonākot interešu konflikta situācijā, viņam ir jāatstatās no darbību veikšanas, par šo te situāciju ir jāziņo iepirkumu komisijas priekšsēdētājam, un šis ziņojums ir jāieprotokolē. Un, protams, tālāk jau cilvēks vairs nepiedalās iepirkumu komisijas darbā, tāpēc, ka viņam ir veidojies interešu konflikts. Par to, kāda ir iepirkuma komisijas priekšsēdētāja loma, un tā ir plašāka nekā tādā vienkāršotā izpratnē un darbības, ko vajadzētu veikt iepirkuma komisijas loceklim, arī ir vairāk nekā tikai organizēt iepirkuma komisijas darbu, Un nodrošināt dokumentu sakārtošanu. Ir vēl viena tāda ļoti nopietna darbība, kas jāveic, bet par to pašās beigās. Tātad tik tālu par darbību interešu konflikta situācijā, kuru nevajadzētu pieļaut un vajadzētu rīkoties vienmēr korekti, un tātad ne tikai knab interešu kompetencija interešu konflikta novēršanas likuma kontekstā, bet arī publisko iepirkumu likumā un nu, ja ir Eiropas regula arī jau tādā plašākā kontekstā, lai netiktu konstatēti pārkāpumi. Otrs būtiskais ierobežojums, kas ir jāatcerās visiem iepirkumu komisijas locekļiem, visiem lēmumu pieņēmējiem, visiem pieņemšanas nodošanas aktu parakstītājiem, ir komercdarbības ierobežojumi. Divus gadus
pēc konkrētā lēmuma pieņemšanas vai dalības lēmuma pieņemšanā ir aizliegts iegūt tādu komersanta mantu, kļūt par dalībnieku akcionāru biedru vai ieņemt amatus tādā komercsabiedrībā, attiecībā uz kuru šī amatpersona savos amata pienākumos ir pieņēmusi lēmumu. Līdz šim, šajā vasarā mainījās šīs te normas piemērošanas prakse. Ja kāds no jums esat bijis kādos manos iepriekšējos semināros, kur es par šo runāju, tad visu laiku šis te 2 gadu aizliegums tika attiecināts uz visiem iepirkuma pretendentiem. Tad es seminārā teicu, iepirkumā piedalījās. Cik tur tas skaits? 7, viens uzvarēja, 6 neuzvarēja, aizliegums ir spēkā uz visiem 7. No šīs vasaras tad likums nav tāds iesaldējies pilnībā. Arī piemērošanas prakse mainās uz tādu racionālu apsvērumu pamata. Tātad kopš šīs vasaras 2 gadu aizliegums, nu, pārsvarā klasika ir pāriet strādāt pie kāda no pretendentiem. Tātad 2 gadu aizliegums, jeb saucamais atzīšanas periods, ir jāievēro attiecībā uz iepirkuma uzvarētāju. Uz tiem, kas nesaņēma pasūtījumus, tiem šis te 2 gadu aizliegums nav jāievēro. Ja jums kādam šāda situācija rodas, un jums ir šaubas par kaut ko, nu, piemēram, jūs tur ilgi esat iepirkuma komisijā, bet esat izlēmis vai izlēmusi mainīt darbu, tad ir viens veids, kā nostiprināt to savu pārliecību. Nu, būtībā jau 2 veidi. Viens veids ir sazināties ar knapu telefoniski vai vienkārši e-pastā, bet reizēm kāda detaļa izšķir. Bet ja jums vajag tādu juridisku nodrošinājumu, ka jūs drīkstat pāriet strādāt un jums tur nav vēl kāds atzišanas periods jāievēro, tad varat rakstīt iesniegumu un lūgt izvērtēt šo situāciju un tad kolēģi pavērtēs, nu tā detalizēti, kad jūs pieņēmāt lēmumu vai kāda bija tā iepirkuma darbība, nu tad par situāciju, aprakstīt detalizētu situāciju un lūgt knap viedokli, vai tiks tādā gadījumā tiks ievēroti šie te komercdarbības ierobežojumi. Bet tātad 2 gadi no lēmuma pieņemšanas attiecībā uz iepirkumu uzvarētāju. Saucamais atzišanas periods pēc lēmuma pieņemšanas. Informācijas izmantošanas aizliegums, tas ir tas, par ko mēs runājām mazāk, varbūt domājam mazāk, bet arī iepirkuma komisijas locekļiem ir jāievēro šis te informācijas izmantošanas aizliegums. Un tas nozīmē, ka informāciju, kas ir pieejama saistībā ar amatu pienākumu pildīšanu, drīkst izmantot tikai šo te pienākumu pildīšanai, tikai konkrētu uzdevumu veikšanai, aizliegts pretiesiski izpaust vai izmantot mērķiem, kas nav saistīti ar konkrēto amata pienākumu veikšanu. Tas sevi ietver gan informāciju, ko iepirkuma komisijas loceklis, kas iegūst kādā datubāzē, tāpēc, ka iepirkuma veikšanai tā ir vajadzīga, gan arī ietver to, ka iepirkuma komisijas loceklim ir aizliegts par konkrēto iepirkumu stāstīt citām personām, tā skaitā visjaukākajam kolēģim, tā skaitā ģimenes locekļiem, draugiem, radiem, paziņām un tā tālāk. Pretējā gadījumā, ja tas tiks konstatēts, ka šī informācija tādā veidā ir nopludināta, tas ir minimālais ir administratīvais pārkāpums, bet ja tur būs vēl kādas piedevas, tad tas varētu arī jau pārvērsties par kriminālu sodāmu koruptīvu darbību. Tātad atcerēties, ka šī te informācija ir konfidenciāla tādā apmērā, kā to nosaka normatīvais regulējums, un tas nozīmē, ka par iepirkumu nevar runāt koplietošanas telpās, kafiju dzerot, gaiteņos, mājās ar ģimenes locekļiem, draugiem, radiem, paziņām un tā tālāk. Pat ne ar kolēģiem, kas nav iesaistīti konkrētajā iepirkumā.
Un šis ir viens no tādiem riskiem, kas tiek konstatēts iepirkumos. Nu, nekas jau bieži reti tas ir relatīvs, bet tiksim tā, jau veicot konkrētas izmeklēšanas darbības, tiek konstatēts, ka informācija noplūda. Tā, piemēram, kādu jauku kolēģi līdz šim jauku, kuram, ar kuru ir pārunāts kādas iepirkuma detaļas. Jā. Nu jā, iepirkumu, risku mazināšana iepirkumos apgrūtina tas apstākļis, ka iepirkuma process ir konfidenciāls un informācija arī tik vienkārši nav tiesība pārbaudīt, ja vien jau nav norādes par korupciju. Eirobarometrs. Tad esam izgājuši cauri interešu konfliktam, esam izgājuši cauri tiem dažiem ierobežojumiem, aizliegumiem, kas ir attiecināmi uz iepirkumu komisijas locekļiem no interešu konfliktu novēršanas likuma. Un esam nonākuši pie dāvanām un labumiem un tām lietām, ko aptaujas rāda, kā iedzīvotāji uzņēmēji dod, nes un valsts amatpersonas lielākoties saka, nē, mēs neko neņemam, mums neko nenes. Nu, tāda disonanse. Viena puse saka, dodam, lai tā dabūtu sev vēlamo rezultātu. Otra puse saka, nē, mums neko nedoda. Nu, šis ir daudzos gadījumos arī ētiskas dabas jautājums, runājot arī par to, kā tas izskatās no malas. Šobrīd jūs redzat 2023. gada Eirobarometra slaidu. Šis gan ir tāds vispārīgs slaids, attieksme Latvijā, iedzīvotāji, sabiedrības attieksme Latvijā pret nu, dažādiem labumiem, kā viņi, cik viņiem būtu pieņemami vai nepieņemami dot kādu labumu. Jo labuma apmaiņā vai labumu došanā ņemšanā ir divas puses. Un tātad viena puse ir tie, kas iepirkuma komisijas locekļi valsts amatpersonas, no arī citas valsts amatpersonas, kas zina, ko viņi drīkst pieņemt, kas nav atļauts. Un ir otra puse iedzīvotāji, sabiedrība, uzņēmēji, vēl kāda sabiedrības grupa ar savu vēlmi. Nevienmēr tā vēlme ir kukuļot vai ietekmēt, tā vēlme reizēm ir arī no tīras sirds pateikties. Un kā es saku cilvēkam, kas nāk kārtot kādu savu jautājumu, nevienā institūcijā nav jādomā, tā es iešu pie valsts amatpersonas vai nē, es neiešu pie valsts amatpersonas, viņi tur drīkst kaut ko, nedrīkst kaut ko valsts amatpersonām un citiem publiskajā sektorā strādājošajiem pašiem ir jāzina, ko viņi drīkst pieņemt. Kādās situācijās drīkst pieņemt, ko drīkst pieņemt un kā rīkoties, ja šī ir neatļauta lieta. Bet slaidā jūs redzat atbildi uz jautājumu, ja jūs vēlētos saņemt valsts sniegtos pakalpojumus, jūsuprāt, cik pieņemama vai nepieņemama būtu katra no šeit minētajām rīcībām. Un kā redzat, pasniegt dāvanu, lai saņemtu valsts tajā skaitā arī pašvaldības sniegtos pakalpojumus, gandrīz pusei cilvēku Latvijā tas liekas pieņemami. Eiropas Savienībā tie 27%, Latvijā tie 49%. Nu šis skaits ir samazinājies kopš iepriekšējās aptaujas veikšanas 22. Gadā, bet kopumā gandrīz puse sabiedrības uzskata, ka tas ir ok, tas ir labi. Nes dāvanu kādam, no kura pēc tam vēlas saņemt pakalpojumu. Izdarīt kādu citu pakalpojumu. Eiropas Savienībā 26%, Latvijā 30%, ka tas ir pieņemami. Izdarīt kādu pretpakalpojumu vai sākotnējo pakalpojumu, respektīvi barteris. Pasniegt naudu Eiropas Savienībā 16%, Latvijā 23% tas liekas pieņemami.
šāda rīcība. Un tas nozīmē, ka sabiedrības gatavība ar dažādu labumu palīdzību risināt savus jautājumus, tā skaitā publiskajos iepirkumos, ir augsta. Un arī izpratne par to, kāpēc to nevajadzētu darīt, ir nu, vēl joprojām nepietiekama. Kas tad notiek, kas tad ir ar valsts amatpersonām, dāvanām un labumiem? Iepirkumu komisijas locekļiem. Nu, pirmkārt, visām valsts amatpersonām ir jāatcerās, ka ir dažas ar likumu atļautas lietas, jeb labumi, kas likuma izpratnē netiek uzskatīti par dāvanām, un kuras likums atļauj pieņemt valsts amatpersonai. Visas pārējās lietas, labumi, kas nav likumā nosaukti vārdā, ir dāvanas, un valsts amatpersona dāvanas drīkst pieņemt tikai trīs likumā noteiktos gadījumos. Tātad ikdienas darbībā dāvanas pieņemt nedrīkst, bet likums atļauj valsts amatpersonām pieņemt tās augtos atļautos labumus. Un tie labumi, ko likums atļauj pieņemt valsts amatpersonām, ir ziedi, suvenīri, grāmatas vai reprezentācijas priekšmeti no viena dāvinātāja gada laikā nepārsniedzot minimālo mēneša algu. Apbalvojumi, balvas vai godalgas saskaņā ar ārējiem normatīvajiem aktiem, jebkuri labumi un garantijas, ko nodrošina darba devējs, un dažādi pakalpojumi un atlaides, kas ir publiski pieejami visiem interesentiem. Un lūk, un šajā brīdī iestājas tāds ļoti būtisks ētiskas dabas jautājums. Iepirkuma komisijas loceklis arī ir valsts amatpersona. Drīkst pieņemt ziedus, suvenīrus, grāmatas, reprezentācijas priekšmetus, turklāt vēl šis ierobežojums no viena dāvinātāja gada laikā līdz 700 eiro palielināsies minimālā mēneša alga. Atkal šī summa palielināsies. Kā tas izskatās no malas? Un vai tomēr tas neliecina par kaut kāda veida procesu ietekmēšanu. Nu, iedomājieties, suvenīrus pa 700 eiro, labi, pa 500 eiro no kāda no pretendentiem. Kā tas izskatās no malas? Un šis ir jautājums par to, ka par likuma garu un par likuma burtu. Šajā gadījumā likuma burts iepirkuma komisijas locekļiem atļauj, bet veselais saprāts, kritiskā domāšana un skats no malas saka iepirkuma komisijas locekļiem iepirkuma aktīvajā fāzē pavisam noteikti pilnīgi neko, nekādus labumus nevajadzētu pieņemt no pretendentiem. Tai skaitā arī šos te atļautos labumus. Vienkārši, lai noņemtu no sevis to jebkādu iespējamo aizdomēnu, kā novērtēt atļautā labuma vērtību, piemēram, suvenīra vērtību? Jā, protams, mēs, neviens mums nav jābūt ekspertiem. Mums nav jāpārzina cenu katalogi. Tas novērtējums visdrīzāk būs nu, kontekstā no situācijas. Nu, kā es mēdzu teikt, ja kaut ko zelta krāsā dāvina kāds no Austrumvalsts, un vēl tie amata pienākumi ir tādi, kuri ir tā piešķirtā vārā kaut ko izdarīt, neizdarīt vai kādu lēmumu pieņemt, nepieņemt. Šeit ir jāpieliek arī noteikti tā iekšējā sajūta. Ja jūs esat iepirkuma komisijā, tad, kad jūs darbojaties kā iepirkuma komisijas loceklis, es teiktu nepieņemt neko, tai skaitā suvenīru, kas jums lieldienu olu nepieņemt, šokolādes olu. Tajā brīdī, kad norit iepirkums, kad notiek vērtēšana, neko nepieņemt. Citās situācijās nu, ir jāskatās konteksts, ir jāskatās, ja nevar savādāk, var izmantot interneta resursus, paskatīties, cik kas maksā. Ja tiešām ir aizdomas, ka tās suvenīrs varētu būt arī īstu zeltu apzeltīts, vai tur Svarovski salikt iekšā, vai nezinu, es tagad spekulēju ar šīm situācijām. Bet katrā ziņā, runājot par tādām lietām, nu, tur vajadzētu skatīties. Ne jau
Es nebūtu ar to negribu teikt, ka jūs kā iepirkuma komisijas locekļi no kādas šīs atļautās lietas, nu, dēļ šīs atļautās lietas pieņemšanas darīsiet kaut ko konkrētā pretendenta interesēs. Nebūt, nē. Bet šis ir stāsts par to, kā tas izskatās no malas, kā tas var tikt uztverts no malas no kolēģiem, no citiem iepirkuma komisijas locekļiem. Kā šo informāciju tālāk pasniedz tas, kurš jums to suvenīru grāmatu vai kaut ko citu atļauto ir devis. Un tas var radīt ap konkrēto iepirkumu procesu tādu nevajadzīgu ņemšanos un nevajadzīgas šaubas. Jā, arī ar ziediem ir arī ziedi var būt kukulis cita starpā, milzīgs pušķis. Un arī visas šīs lietas savu reizi, ja ir kukulis no dāvanas, vai ja dāvana no kukuļa atšķiras ar to, ka dāvanai nav mērķa, nav motīva. Dāvana tiek pasniegta no tīras sirds. Bet ja jums tiek pasniegts kaut kas no atļautajiem labumiem, un jūs jūtat to vēlēšanos, ka tur ir vēlēšanās ietekmēt procesu, nu, tad jau tas robežojās, tas jau pārvēršās par kukuli. Protams, vērtība ir nav liela un krimināla procesa diez vai būs, ja tur nebūs kaut kādas citas vēl piedevas. Tā, nereti pasākuma rīkotājs piešķir ielūgumu samatpersonām. Kā rīkoties? Ar kādu mērķi piešķir? Ja šis ielūgums ir... Un kas ir kā pasākuma rīkotājs? Neatļauta dāvana. Ir būtībā divi mērķi. Ja šis ielūgums ir ar mērķi, ka ir nepieciešama institūcijas pārstāvja klātbūtne, tā es varētu teikt, piemēram, teikt uzrunu, pagodināt, piemēram, pirmizrādē kultūras ministram vajadzētu būt klāt, tādējādi arī parādot godu konkrētām kultūras iestādē, teātrim. Tātad, ja šis ielūgums ir ar konkrētu mērķi, vai nu teikt runu, vai pagodināt ar klātbūtni, vai pārliecināties, ka konkrētais pasākums notiek atbilstoši tam, kā vajadzētu būt, jo institūcija ir šī te kaut kāda kontrolas uzraudzības funkcija, vai institūcija ir piešķīrusi noteiktu finansējumu, lai pasākums notiktu. Tādā gadījumā šo ielūgumu var pieņemt, bet šis ielūgums iet caur tādu iekšēji regulētu procesu, un ielūgums nonāk pie tā cilvēka, kuram šajā pasākumā vajadzētu būt, ar konkrētu mērķi. Ja ielūgums tiek piešķirts, iedots vienkārši valsts amatpersonai, nu, mēs vēlētos, ka jūs piedalītos, mums skaists pasākums būs. Tādā gadījumā tā ir neatļauta dāvana, un to nedrīkst pieņemt. Tātad ir atļautie labumi, būtībā četras lietas, un tas pārējais tādas vēl piedevas. Viss pārējais ir dāvanas. Atļautās lietas likums saka, amata pienākumu ietvaros atļauts pieņemt. Es papildinu, ka noteiktā iepirkuma posmā nevajadzētu pieņemt neko. To var arī nostiprināt iekšējos normatīvajos aktos, normatīvajā regulējumā, protams. Ja viss pārējais ir dāvanas. Dāvanas var pieņemt tikai trīs gadījumos. Viens ir diplomātiskās dāvanas, par to es jums neesmu slaidā likusi. Dāvanas amatpersona drīkst pieņemt, valsts amatpersona. Valsts oficiālo un darba vizīšu ietvaros Latvijā vai ārvalstīs, kā savas iestādes pārstāvis valsts svētkos atceres un atzīmējamās dienās, un šīs dāvanas ir iestādes īpašums. Tas nozīmē, ka ir kāda vai nu iestādes jubileja vai kāda cita atzīmējama diena vai svētki vai notiek kāda vizīte, tad valsts amatpersona pieņem dāvanu, šī dāvana tiek reģistrēta, tiek novērtēta ministru kabineta noteikuma numur 255 un tiek fiksēts, vai šī te amatpersona, kas pieņēma dāvanu, aizejot no darba, drīkstēs šo dāvanu izpirkt. Tātad ir caur ministru kabineta noteikumiem regulēts process.
Un ir viens gadījums, kad amatpersona drīkst pieņemt dāvanas un rīkoties pēc saviem ieskatiem. Tās ir tās situācijas, kad darba devējs kaut ko dāvina saviem darbiniekiem, visiem daļai, kā nu katru reizi. Tātad tie bija tikai daži jautājumi par tādiem labumiem, atļautiem, neatļautiem, kas varētu tikt kādā brīdī piedāvāti. Un tas īstais kopsavilkums ir tāds, ka iepirkuma komisijas loceklim iepirkuma aktīvajā fāzē, tad, kad iepirkums ir izsludināts un pēc būs piesakās, notiks vērtēšana, vēl līgums slēgšanas un apstrīdēšanas process, nevajadzētu pieņemt nekādus labumus no pretendentiem. Un nevis tāpēc, ka tas liecinātu par korumpētību, bet tāpēc, ka tas ir arī, lai pasargātu sevi un nebūtu šis risks mazināt korupcijas risku. Korupciju ir ārkārtīgi grūti konstatēt, jo tas ir slēpts noziedzīgs nodarījums. Un kamēr kāda no iesaistītajām pusēm tā laimīgi nepazaudē šo te apmierinātības sajūtu. Par korupcijas klātbūtni var uzzināt vai nojaust tikai redzot kādas pazīmes vai sarkanos karodziņus, vai es parādīšu arī tipoloģijas, kur kādas situācijas var liecināt, ka iespējams procesā ir korupcijas klātbūtne. Un līdz ar to, ja šāda te konstatācija ir, tālāk seko rīcība, ziņot korupcijas novēršanas apkarošanas birojām vai atsevišķos gadījumos arī iestādes vadībai. Tas ir būtībā tā kā noteikts iekšējā normatīvajā regulējumā, kam ziņot, bet pavisam noteikti var ziņot korupcijas novēršanas apkarošanas birojām. Un lūk, tas, ko es tagad jums rādu, tas ir certificēto ASV certificētu krāpšanas novērtētāju asociācijas jau sen pētījums, bet tas ir tāds visapjomīgākais, un viņi izpētīja vairāk kā 1500 korupcijas un krāpšanas lietas. Es jums rādīšu tikai korupcijas sadaļu. Un viņi konstatēja, ka 92% gadījumu šis te pārkāpējs, krāpnieks vai korumpāns ir demonstrējis vismaz vienu signālu, kas netika pamanīts. 57% gadījumu tika vairāki signāli pamanīti. Bija vairāki signāli, kuri netika pamanīti. Tātad, principā, ja tiek atpazīti signāli, tad tas jau ir solis korupcijas novēršanas virzienā, jo saulēcīgi pamanot signālu, reaģējot, tiek izslēgta iespēja, ka šī te koruptīvā darbība var tikt turpināta un realizēties. Un kas šīs te asociācijas pētījumā, kādi ir uzvedības sarkanie karodziņi? Nu, kā var pamanīt savu cilvēku uzvedību? Tas ir viens no veidiem. Un viens no veidiem, viens no sarkanajiem karogiem, kā redzat, ir dzīvošana pāri līdzekļiem. Tātad oficiālie ienākumi neiet kopā ar cilvēka dzīvesveidu. Protams, tur atkal var būt dažādi, bet viņam tur mantojums, bet viņam tur ģimenei privātais bizness. Bet šis ir sarkanais karogs, kas arī ir šajā pētījumā tāds, nu, kā biežāk sastopamais. Neparasti cieša sadarbība ar pārdevēju vai ar klientu vai ar šo te piegādātāju. Tātad ļoti jau tuvas attiecības. Lietu kārtotāja attieksme, nu tā, visu varu izdarīt, kontrolas izvairīšanās no kontrolas, nevēlēšanās dalīt pienākumus, sūdzības par atalgojumu, atsakās no atvaļinājuma, strādāšu, arī sociālā izolēšanās, problēmas ar likumu, tie, kas vēlaties, varēsiet papētīt sīkāk. Bet ir arī noteikts procents, kam vispār nav bijuši šo te sarkano karogu. Bet dodoties uz priekšu, kas ir tās pazīmes? Būtībā pazīmes ir saliktas, man kolēģi analītiķi pirms pāris gadiem ir
rūpīgi piestrādāja un izveidoja tā saucamās korupcijas tipoloģijas. Šis materiāls ir arī KNAB mājaslapā, tur ir par visiem korupcijas veidiem tipoloģijas, ne tikai par ekonomisko korupciju, bet būtībā šīs te pazīmes var sadalīt divās daļās. Ir vispārīgās pazīmes, kas var liecināt par korupciju. Katra pazīme pati par sevi, protams, neliecina par korupciju. Šīs te papildinošās pazīmes. Bet kopumā, ja tiek konstatēta kāda no vispārīgajām pazīmēm vai vairākas pazīmes, ja šķiet, ka varētu būt vēl arī šīs te papildinošās pazīmes, tad viennozīmīgi ir jāziņo KNAB, un tad jau kolēģi profesionāli tālāk šo jautājumu pētīs un tad konstatēs vai nekonstatēs korupcijas gadījumu. Tātad vispārīgās pazīmes, kas var liecināt par korupciju. Publiskais iepirkums izsludināts par precēm vai pakalpojumiem, kas nav nepieciešami. Izvēlēta iepirkuma procedūra ar mazāko publicitāti, lai samazinātu iespējamo pretendentu loku. Nu, protams, ka šo te iepirkuma procedūras izvēli var pamanīt tas cilvēks, kurš saprot, kurš ir kompetents par iepirkuma procedūrām. Bet tāda ir gana daudz, un tāda ir arī nu, tiksim, tā sabiedrības locekļi, ne tikai tie cilvēki, kas darbojas ar iepirkumiem. Iepirkums ir mākslīgi sadārdzināts, lai daļu no summas varētu novirzīt materiālā labuma kukuļa nodošanai. Tātad kukulis jau tiek ietāmēts, iebudžetēts piedāvājumā. Pasūtītājs izrāda īpašu labvēlību un pretimnākšanu konkrētam preču piegādātājam vai pakalpojumu sniedzējām, un tam nav loģiska pamatojuma. Iepirkuma specifikācija izstrādāta konkrētām pretendentam, kas ierobežo konkurenci. Tātad šīs ir, nu, tas ir pazīmes, kas var liecināt. Kvalificētie pretendenti neiztur tehniskā novērtējuma posma prasības, tātad, kas jau kombinējās ar nepamatotu noraidīšanu, tātad noteikti apstrīdēšanas procesā var šo te jautājumu risināt, ja ir nu, pārliecība, ka tiek kāds pretendents nepamatoti noraidīts. Kāds ir iesniedzis, ja ir iesniegti vairāki piedāvājumi, kāds ir detalizēts, savukārt nu, daži citi ir pavirši un vispārīgi. Šādu paņēmienu mēdz izmantot, lai ierobežotu konkurenci. Tātad būtībā jau pretendenti ir vienojušies, kurš iesniegs piedāvājumu detalizēti un tādu, kā vajadzētu būt, un ka būs arī šie te paviršie piedāvājumi. Tātad ne tikai korupcija, bet arī konkurences tiesību pārkāpumi. Vairākos piedāvājumos ir vienādas gramatiskas, stilistiskas kļūdas. Atkal tas var liecināt par mākslīgas konkurences radīšanu, būtībā iepirkumu, to piedāvājums ir sagatavojis viens cilvēks, varbūt vairāku pretendenti interesēs arī šādi gadījumi ir, un tādā gadījumā tur arī var tikt konstatēta korupcija, ne tikai konkurences tiesību pārkāpums. Apjomīgos konkursos iepirkumu uzvarētāja piedāvājuma dokumentos ir norādīti apaļi skaitļi. Šīs ir arī pazīme, kas var liecināt par korupciju. Ja šāda pazīme tiek konstatēta, tad jau ir jāsāk skatīties tālāk, vai vēl nav kāda cita pazīme, un ir jāsaprot, kāpēc tā tas varētu būt. Līgumslēdzējs iestādes vadītāji vai darbinieki noraida paaugstinājumus ārpus amatā ārpus iepirkuma jomas. Šīs pazīmes nav radušās no zila gaisa, kā es teicu, šis ir kolēģu analītiķu tāds diezgan liels analītisks materiāls, kas ir radies, nu, analizējot dažādu kriminālu lietu materiālus, dažādus korupcijas gadījumus. Pasūtītāji pārstāvis regulāri uzturas piegādātāju uzņēmumā, birojā, un tam nav loģiska izskaidrojuma.
Tātad izmeklēšanā tiek konstatēts, ka pasūtītāja pārstāvis ir regulāri bijis pie šī te piegādātāja un tur, nu, teiksim, tā vienkāršā valodā runājot, dzīvojies pa biroju, nu, bez vajadzības. Dzēris kafiju vai tēju. Ciešas attiecības, tai skaitā radniecīgas saites starp pasūtītāju un pretendenta pārstāvi. Tās var nebūt radniecīgas saites, tās var būt arī tīri tādas cilvēcīgas saites, draudzīgas saites, un ar tām saitēm, gan radnieciskajām, gan ar draudzīgajām saitēm, patiesībā tās, tā paņēmiena, kā mazināt korupcijas risku, ka šādā veidā tiek caur informācijas nodošanu vai kā savādāk radītas priekšrocības, ko konkrētam pretendentam nav. Tas ir absolūti ētikas jautājums, jo mēs esam maza valsts un aizliegt cilvēkiem draudzēties tikai tāpēc, ka viens strādā publiskajā pārvaldē ar iepirkumiem, otrs ir teorētiskais pretendents. Nu, tas nebūtu ne samērīgi, ne loģiski. Iepirkumā uzver uzņēmums, kam nav darbinieku materiāla tehniskās bāzes, lai arī iepirkumā piedalījās citi pretendenti ar atbilstošu darbinieku un materiālu tehnisko nodrošinājumu, un tam nav loģiska izskaidrojuma. Nav pieredzes uzņēmumam darbības jomā, tātad ir jaundibināts uzņēmums, kas tiek izsludināts tieši pirms izveidots tieši pirms iepirkuma izsludināšanas. Arī šī ir nu, pazīme, signāls, kas būtu tālāk jāpēta un jāskatās. Uzvarējušā uzņēmuma īpašnieku struktūra ir ļoti sarežģīta un ir grūti izsekot patiesā labuma guvēju. Nu, šis ir arī saistībā ar sankciju likumu. Jāskatās, protams, visos iepirkumos, kādā veidā ir jāpārliecinās vēl par citām lietām, ne tikai par piedāvājuma kvalitāti. Publiskajā iepirkumā uzvarējuša uzņēmuma darbībai neraksturīgi pirkumi. Nu, ceļojuma aģentūras, dārgi, dažādas dārgas lietas, arī motocikli, kvadracikli, sporta ekipējums, laivas, mēbeles, kas vēlāk pārvēršas vai kādā brīdī pārvēršas par kukuļa priekšmetu kādam, kurš nodrošina uzvaru konkrētajā iepirkumā. Nu, šis ir jautājums, šis ir aspekts, ko vislabāk var redzēt uzņēmuma grāmatvedis. Izmeklēšanas iestāde to analizē, skatās un vērtē tajā brīdī, ja jau ir lieta nonākusi izmeklēšanā, ir saņemta informācija. Bet arī uzņēmumu grāmatvežiem, tagad mēs skatāmies no otras puses, uzņēmums kāds pretendents nu, gribētu kukuļot kādu amatpersonu, lai iegūtu pasūtījumu. Un pērkot šādas lietas, arī grāmatvežiem ir noteiktā apjomā pienākums ziņot par iespējams krāpnieciskām, iespējams koruptīvām darbībām, par neziņošanu arī ir paredzēta krimināla atbildība. Papildinošās pazīmes, kas var norādīt uz korupciju. Nu, kā redzat, tie, kas jūs esat bijuši vairākos semināros, jūs esat dzirdējuši, ka es saku pazīmes, sarkanie karogi, tie, kas jūs esat pirmo reizi, tad jā, šis process, lai identificētu, vai kaut kur ir korupcijas klātbūtne, tas balstās uz dažādu pazīmju analīzi. Pamanīšanu, ziņošanu uz pazīmju analīzi. Piemēram, pasūtītājs regulāri organizē zemesliekšņu iepirkumus, imitējot cenu aptāju. Veikšana ar mērķi noslēgt pakalpojumu līgumu ar konkrētu piegādātāju par maksimāli augstu cenu. Tas nav publiskais iepirkums, bet zemesliekšņu iepirkumos šādā veidā tiek process virzīts. Konkrētais piegādātājs, kurš ir dabūjis maksimālu pakalpojumu par maksimāli augstu cenu, kā pateicību nodod pasūtītāju pārstāvim, viņa radiniekam vai saistītāju fiziskai juridiskai personai dažādus labumus. Un līdz ar to šī te labumu nodošanas nolūkā
Valsts amatpersonai vai radiniekiem bez izskaidrojuma pamata strauji pieauga labklājības līmenis. Tas nozīmē, ka varētu tikt nodoti dažādi izklaides braucieni, kā kukulis, dāvanu kartes, dažādas luksusa preces, arī skaidra nauda. Transporta līdzekli pērk vai citu mantu un atļauto daļu maksā skaidrā naudā liela nomināla banknotēs. Šeit ir daži tādas pazīmes, kuras ir ļoti grūti vispār konstatēt. To var konstatēt tikai tas, kurš to uzzina. Bet šis viss veido to kopumu, kas jau tā signalizē par korupcijas klātbūtni. Amatpersona vai tās radinieki nēsā dārgas rotas, dažādus luksus aksesuārus, tiešām dārgus pulksteņus, dārgas somas un tādas brendīgas lietas, varētu teikt. Pirms termiņa dzēš kredītsaistības. Tagad gan šīs tev visas naudas aprites lietas regulē arī cits normatīvais regulējums, ko skatās arī valsts ieņēmuma dienests un bankām ir pienākums ziņot un saliekot kopā visu informāciju, tad attiecīgi, visdrīzāk tā būs izmeklēšanas iestāde, kas liks kopā visu informāciju. Tad arī tiek pieņems lēmums, kādas tur tālākas darbības nepieciešamas, lai varētu konstatēt pārkāpumu. Bet, teiksim, arī pirms termiņa dzēš kredītsaistības, tad jautājums, kā tas bija iespējams. Vai tas bija iespējams godīgā veidā, ja tur ir bijis kukulis, tad, protams, tiek izmantota kukuļu summa. Ikdienā tērē ievērojumu skaidrās naudas daudzumu, uzkrājot algā saņemtos līdzekļus. Tātad amatpersonai visu laiku palielinās uzkrājumi, bet dzīves līmenis ir pietiekami augsts visu laiku. Otrais piemērs. Jā, man ir vairāki piemēri, bet es varbūt visiem neiziešu cauri. Otrs piemērs. Pasūtītāja pārstāvis vienojas ar pretendentu un palīdz sagatavot dokumentus un arī piedāvājumu vērtēšanas gaitā, var sakot, īsteno atbalsta visu šo te procesu tā, lai nodrošinātu konkrēta piegādātāja uzvaru. Un piegādātājs kā pateicību nodod materiālās vērtības vai nu pašam šim te iepirkuma komisijas loceklim vai ar viņu kādai saistītai personai. Un kādas, protams, valsts pamatpersonai vai radiniekiem bez izskaidrojuma pamata pieauga labklājības līmenis, un kas ir tās darbības, kuras varētu pamanīt un atpazīt? Piemēram, tiek piesaistīts kāds eksperts iepirkuma dokumentācijas izstrādē. Var piesaistīt ārējos ekspertus. Tiek piesaistīts eksperts, kurš tieši vai pastarpināti saistīts ar pretendentu. Tātad ir jautājums, kādi tad ir šie te eksperti, kas tiek piesaistīti iepirkuma dokumentācijas izstrādē vai kādā iepirkuma sagatavošanas posmā. Transporta līdzeklis vai manta iegādāta, tiek maksāta skaidrā naudā liela nomināla banknotēs. Tad šis ir lietas, kas atkārtojas vairākās tipoloģijas situācijās. Bieži lieto ekskluzīvu transporta līdzekli, kas reģistrēts uz citas personas vārda, tātad piemēram, juridiskai personai ir šim te uzņēmumam, kas ir piedalījies iepirkumā un uzvarējis ar koruptīviem līdzekļiem, pieder kāds ekskluzīvs transporta līdzeklis, un tas tiek nodots lietošanai valsts amatpersonai vai valsts amatpersonas radiniekam. Tātad, ja ir šāda situācija, ziņot NAB. Skaidra nauda, liela nomināla banknotes, atkal tieši tāpat ikdienā tērē ievērojamu naudas daudzumu, bet algā saņemtais uzkrājas kontā. Tāpēc šīs situācijas ir saliktas tādās tipoloģijās.
Pilnā apmērā šo te tipoloģiju materiālu var, kā jau teicu, atrast un lejuplādēt KNAB tīmekļa vietnē. Un tur ir arī par citiem korupcijas veidiem. Kā novērst korupcijas riskus? Tātad paši pēdējie slaidi. Nu, pirmkārt, stingra ārējo un iekšējo normatīvo aktu ievērošana. Tā skaitā kārtība, ka viss notiek tikai caur konkrētu cilvēku iepirkumu komisijā. Visa saraksta ir oficiāla, dokumentēta. Ja par kādu lietu nav kāda skaidrība, tad konsultēties korupcijas novēršanas apkarošanas birojas, ja tur ir kaut kādas neskaidrības attiecībā uz konkurences ierobežojumu, jautājumiem, pārkāpumiem, iespējamiem, tad ir konkurences padome uz procedūrām iepirkumu uzraudzības birojas, bet tātad stingri vadīties pēc ārējā un iekšējā regulējuma. Nepieļaut interešu konfliktus, tā skaitā šķietamos interešu konfliktus. Atcerēties par 10. pantu no lēmuma pieņemšanas vai dalības lēmuma pieņemšanā attiecībā uz uzvarētāju 2 gadu atzišanas periods. Ekonomisko interešu deklarēšana ienāk arvien vairāk Latvijā uzņēmumos, ienāk kapitāla sabiedrībās, kur noteiktā apjomā tiek lūgts noteikt amatieņēmējiem deklarēt savas noteiktas ekonomiskās intereses, piemēram, kur radinieki strādā, vai tas ir ļoti dažādi. Un sekot, pamanot korupcijas pazīmes, atbilstoši rīkoties. Tā skaitā saņemot mājienus vai aicinājumus tikties, obligāti ziņot. Un šis ir izvēles jautājums un iekšējā regulējuma jautājums. Es teiktu obligāti ziņot korupcijas novēršanas apkarošanas birojam. Nu, tas ir atkarīgā no situācijas. Ir bieži vien noteikts institūcijas vadītājam ziņot par šo te. Nu, tur bija arī, ka ziņosiet mammai. Mammai varbūt gluži mammai īsti palīdzēt nevar. Risku vadītājam vai kādam citam vadītājam, kā ir noteikts iekšējā regulējumā. Bet pavisam noteikti var ziņot korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam. Un nepārunāt šo te jūsu konstatējumu, jūsu novērojumu ar citām personām. Ne ar iesaistītajām, ne ar jebkādām citām personām. Un tas ir ļoti svarīgi, lai jūs, tad, kad jūs kaut ko pamanat, jums nav jābūt nevienam izmeklētājam. Jūs pamanat, jums ir konteksts, jūs ziņojat un nestāstat par to arī mammai. Iepirkuma komisijas priekšsēdētāja loma. Iepirkuma komisijas priekšsēdētājs tas nav tikai atbildīgs par šo te procesu, bet iepirkuma komisijas priekšsēdētājs ministru kabineta 630. Noteikuma izpratnē ir institūcijas vadītājs. Tātad iepirkuma komisijas priekšsēdētājs ir atbildīgs par interešu konfliktu un korupcijas risku novēršanu. Pilnā apmērā iepirkuma komisijas darbā. Iepirkuma komisijas priekšsēdētājiem ir jāsaprot, kādi iepirkuma procesā ir riski. Iekšējās kontrolas sistēmā pretkorupcijas iekšējās kontrolas sistēmā šie riski ir novērtēti, ir risku mazinošie pasākumi, un šis viss ir iepirkuma komisijas priekšsēdētājs par to ir atbildīgs, lai iepirkuma komisijas darbības laikā šis te viss notiktu tā kā tas ir paredzēts risku vadības sistēmā. Un tas, kas pēc manā rīcībā esošās informācijas diezgan bieži tiek darīts nepietiekami, būtībā tad, kad sanāk iepirkumu, ir izveidot iepirkumu komisija, pirmajā sanākšanas reizē iepirkumu komisijas priekšsēdētājām būtu jānodrošina tāda kārtīga, detalizēta instruktāža. Nevis izsūtīt paziņojumu, jums ir reizā jāapliecina, ka jums tur nav nekādas intereses par konkrēto jautājumu, bet ir jāsasauc iepirkumu komisija un iepirkumu komisija ir jāinstruē. Tā skaitā par to, kā veidojas interešu konflikts, ja kādam detaļās, ja tas ir struktūra fonda iepirkums, tad
tiek ņemta klāt regula, tiek ņemts klāt publisko iepirkumu likums. Tātad tiek jau izstāstīts iepirkumu komisijas locekļiem, nevis izlasiet paši, kas tur ir rakstīts, bet tiek detalizēti izstāstīts. Ja kādam veidojas saistība ar kādu no pretendentiem, saistība nozīmē to un to un to, kādā veidā rīkoties, atstatīt, paziņot. Nu, tātad kārtīgi noinstruēt, kāda būs šī iepirkuma komisijas darbība. Un runājot ar iepirkuma uzraudzības biroja ekspertiem, nu, tai instruktāžai vajadzētu būt pat 30-40 minūtes. Tātad kārtīgi izstāstīt. Un nevis šim jautājumam pieiet formāli, bet tā skaitā arī par korupcijas pazīmēm var iekļaut šajās te instruktāžās. Tā, dāvana vai kukulis, to es jau jums tā netiešā tekstā izstāstīju. Kā rīkoties kukuļa piedāvājuma gadījumā? Divi pareizie rīcības veidi kukuļa piedāvājuma gadījumā. Pirmais pareizais – noraidīt kukuļa piedāvājumu. Skaidri, konkrēti noraidīt. Saprast, iegaumēt visu, ko par šo situāciju var iegaumēt, kas, kādā veidā, ar kādiem vārdiem piedāvāja, cikos, kāds ir tas viss konteksts, par ko, un nekavējoties ziņot knab un lai iestādes vadītājam. Nu, šis ir tāds izšķiršanās jautājums. Otrs pareizais veids, kas ir, nu, teiksim tā, vēlamāks, lai nonāktu pie rezultāta, ir nepateikt ne jā, ne ne, bet iegūt laiku. Nu, es viens vai viena to nevaru izlēmt, man jāpadomā, man sanāksme sākas vai varam sazināties vēlāk. Vai, ar jebkādu tekstu iegūt laiku, bet nepasakot jā, vienkārši iegūt laiku. Iegaumēt visu, ko par šo situāciju var iegaumēt, saprast, ko var saprast un nekavējoties ziņot knabu un vai iestādes vadītājam. Šādā gadījumā, šādā situācijā šo te procesu pārņems, vadību pārņems mani kolēģi no apkarošanas bloka un pastāv lielāka iespējamība, ka šis te kukuļa piedāvātājs jau tiek pieķerts. Konkrēti. Bet abos gadījumos ir pilnīgi pareizas rīcības, arī, nu, bet arī jāatcerās, ka arī noraidot kukuļa piedāvājumu par to ir jāziņo. Ja kukulis tiek nodots kukuļdevējam klāt nēsot, dokumentiem pievienota nauda, grāmatā ielikta nauda un ir skaidrs no konteksta, kad, vai suvenīram pielikta nauda. Var nebūt arī nauda, varbūt, ja kāds cits priekšmets, bet konteksts liecina, ka tas ir kukulis. Pēc iespējas pašam neaiztikt šo kukuļa priekšmetu, pasaukt lieciniekus, neatļaut citiem aiztikt, nofotografēt, nofilmēt, atkal saprast par šo situāciju, ko nu tur var saprast, un nekavējoties ziņot. Paldies jums par pacietību. Zvaniet, rakstiet, ja jums ir jautājumi.